Re, viss ēters ir te! Nu ko, bet tagad gan mums vēl viens kultūras lauciņu stāsts. Režisāri Ināras Lucka Nacionālajā teātrī iestudē Katas Vēberas drāmu Sievietes daļas. Tā atkal ir režisāras iedvesma no kinofilmas, kuru uzņēmis pazīstamais ungāru režisārs Kornels Mundruco. Viņš ir arī dramaturgs Katas Vēberas dzīvesbiedrs. Vēberas stāsta ne tikai par traumu, ko rada priekšlaicīgi dzimušā bērniņa zaudējums un nespēja runāt par to, bet stāsta arī par mīlestību un žēlsirdību. Šis abu ungāru radošo personību Vēberas un Mundruco personisks stāsts un mēģinājums skatījās mūsu kolēģe Ilze Strēnga. Braucam uz slimnīcu. Nē. Kāpēc? Nav vajadzīgs. Pati piedzemdēšu. Režisori Nārs Lucka ar savu jaunāko iestudējumu Sievietes daļas iesāk jaunu sarunu par tēmu, kuru skatūs tiek izdzīvot pirmo reizi – par zvaigznes bērniņiem, tie, kur dzimuši priekšlaicīgi. Izrādes pirmā daļa ir emocionāls dzemdības stāsts ar komponistu Edgara Malkena skaņu partitūru. Cilvēki maz runā viens ar otru, viņi neizrunā lietas. Viņas krājās, un tad, kad vienā brīdī, kad tas auguns ir tik samils, viņš vienkārši pārdurās, un tad mums nāk ārā daudzas lietas. Es negribu, lai man uz vārdu notiek kaut kādu nožālojumu tiesas prāvu. Tas var sačakarēt manu politisko karjeru. Katrā iestudēšanas procesā šajā ar, piemēram, ir ļoti daudz, ko es sasaistu ar savu dzīvi, kas man atmiņas visu laiku kaut kādas atmiņas par to, kā ir bijis un kā ir tagad. Bērna dzimšana ir tikai viens no sarunas aspektiem, kas norisinās lugā. Stāsts ir kā dzīves kamols, kur centrā ir māte un sieviete visplašākajā jūtu gamā un sociālajās nozīmēs. Es esmu runājis arī ar vecmātēm, un viņas ir teikuši tēvi, kuri dzemdībās ir super pārliecināti, bravūrīgi. Viņi ir absolūti mieri iemiesojums. Tie ir daudz bīstamāki kā tie, kuri ir nobijušies. Es arī piedalījos dzemdībās, un tad vecmāte līdzīgi ir pateicis. Un pēc tam pateica paldies. Jūs Jāni, mums nemaisījāt. Jūs tieši otrādāk palīdzējāt. Izrādes otrā daļa ir atšķirīga un veido stāstu par ģimeni. Mātes lomu uzaicināt spēlēt aktrise Esmeralda Ērmala. Drāmā Sievietes daļas spēlē arī Sanita Paula, Gundars Grasbergs, Ieva Aniņa un Jana Liso. Kostīmu mākslinieca Kristīna Abika, gaismu mākslinieks Oskars Pauliņš. Pat, kad dzīvē ir situācijas, ka tu nekā nevari saprast to cilvēku. Ja tas ir garām gājies uz ielas, nu, kaut kāds to pārdzīvos, vai ne? Viņš ies savu ceļu un tu savu. Bet ja tā ir tava mamma vai tā ir tava māsa, ar kuru tu nespēji saprasties, tad vienīgais, kas atliek, ir mīlēt to cilvēku. Attiecības ungāru dramaturģa Kata Vēbere lūgas materiālā veido kā drāmu. Dzīve ir jāizdzīvo un jāspēj atbildēt, kādēļ notikumi risinājušies tieši tā. Ināras Lucka atklāja, ka sajūtas par meitas un mātes attiecībām ir arī ļoti personīgas. Scenogrāfa ir viņas meita Marija Ulmane. Nu, šai gadījumā ir sirds māte, no kuras nāk asinsvadi, kapilāri dažādi. Un tad ir meitas. Lai kā mēs gribētu būt atšķirīgi vai domāt, mēs tā nekad nedarīsim, vai kā mēs vienalga esam saistīti. Jaunais Nacionālā teātra iestudējums Sievietes daļas pirmizrādi piedzīvos 10. februārī uz Lielās zāles skatuves. Ilze Strenga, Dzintars Spriņģis, Latvijas televīzija.